Re! Viss ēters ir te! Dažas stundas pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā pie Krievijas vēstniecības Rīgā sāka pulcēties cilvēki, lai paustu atbalstu Ukrainai. Ļaudis tur ierodas ar vienu un tūlīt šai atbalsta akcijai pieslēgsimies tiešraidē, bet vispirms reportāžu par rīta notikumiem pie Krievijas vēstniecības, ka tur bija ap 500 dalībnieku. Turpina Madara Līcīte. Vairāk sanākušie stāst, ka tiklīdz uzzinājuši par kara darbības sākumu, sākuši organizēt piketu, lai atbalstītu Ukrainas tautu. Sajūta bija šodien drausmīgs visu izlasot, un vienīgais, ko es varu izdarīt, ir paust savu attieksmi šobrīd. Es uzskatu, ka man jāparāda savas vērtības, ka mums nevajag pieļaut, ka Krievija uzbrūk citai brīvai demokratiskai valstī un apdraud viņu suverenitāti. Sirreāla sajūta. Tomēr manos 19 gados es neko tādu neesmu pieredzējis, un tas ir tāds stress, jā. Nu, tas nav pieņemam, tas ir kaut kas ārkārtējs, tas ir galējais, kas tad vēl? Brūnis Ukrainis atbalstam iekādājies karogu. Latviešiem jāstāv jābūt solidāriem visai Eiropai pret agresiju. Pēdīgi, ka vēl 21. Gadsimtā Eiropā tā ir notikta. Dimjans ir no Ukrainas, bet studē Rīgā. Viņa ģimene palikusi Ļivivas apgabalā. Arī vairākiem citiem sanākušajiem tuvinieki ir Ukrainā. Atbrauc, lai atbalstītu savu dzimteni un ģimeni. Mēs esam stipra tauta un valsts, līdzīgi kā mūsu čempionu boksā. Mūsu cilvēki ir ļoti stipri un visa pasaule to redzēs. Redzat, tas ir no ģimenes sūtīts, tas nav izdomāts. Un sakiet, sievas vecāki vai sievas kāds vecāki. Ir viņa rīcības plāns, ko viņa dara? Sievas māsas netālu tieši no tās lidostas. Sēž gaida, neko nezinu. Sanākušie uzsver, šajā brīdī Ukraina nedrīkst atstāt vienu, tāpēc ir kurš atbalsts ir svarīgs. Madara Līcīte, Andris Sarma, Latvijas televīzija. Un Madara joprojām ir pie Krievijas vēstniecības, kur paust atbalstu Ukrainai ierodas arvien vairāk. Cilvēki pieslēdzamies tiešraidē. Madara, sveika, vārds tev. Labvakar, jā, es atrodos pie Krievijas vēstniecības un šeit pulcējās aizvien vairāk un vairāk cilvēku. Un varbūt šķietam, ja mēs redzam samērā maz, tad man jāsaka, tālumā parka dziļumā cilvēku ir ārkārtīgi daudz. Viņi skandina saukļus, gan latviski, gan arī ukraiņu valodā. Brīvību Ukrainai daudziem sanākušajiem ir rokās zili dzelteni ziedi, Ukrainas karogi, cilvēki atnākuši ar bērniem. Emocionāli, ka vecāki bērniem stāsta par Ukrainas vēsturi. Un vairākiem cilvēkiem acīs ir arī asaras, ar kuriem mēs arī aprunājāmies. Viņi atzina, ka bažījās par saviem tuviniekiem, kuri palikuši Ukrainā. Visticamāk, cilvēki turpinās vēl plūst uz šejieni. Arī garām braucošās mašīnas atbalsta, signalizē daudziem cilvēkiem pie mašīnām izkārti Ukrainas karodziņi. Kolēģi, tagad vārds jums.